pašiem brēnuma, pats esi brēnums, pīci brēnumi. Caur Austrāliju atpakaļ uz Latgali. Braucam ar daudzam atmiņām un daudz plašoku pasaules redzījumu. Dīnu pirms kozam īsnīgšu savu bakalaura darbu. Cilvēks domā, es gribētu arī uz īrēju. Nu, paga, nav viss tais oldonē, ko maijas atzētu. Īši tā īrēja bija pirmo valsts, uz kuros aizbrauču. Vērs arī saprūt, kā ir padzēvot valstī, kur tu esi ībraucies. Un baba sacīja, pasaules slūta. Bet nu jā, īrija man ļoti patiek. Cilvēki ir vienkārši fantastiski. Ka mēs mūžu attaistīsim par tādu vītu, kur sasatiktīs. Okay. Man jau vērs mot pascēt, pors vārdus latgalīski. Ku kaidinu te pašiem brēnuma, pats esi brēnums, pīci brēnumi. Vasals klausietoji, ir klot jauno epizodu raidījumam Pīci Breinumi, kurā mēs satiekam cilvēkus, lai kūpēgi pasabrīnot par to, kas jīm vai mūsim kūpā ir svarīgs, jauns vai aktuāls saistībā ar Latgalu, Latgalis cilvēkiem vai notikumiem. Ar tevi šodien kūpā būšu Asatgras provēsi Adrians Zelči, mēs runosim latgalīšu valodā. Ja šodien raidījums būs dēļties pagojušā Pīci Breinumi sezonā aizsauktajam raidījumam ciklam Sapins par. Šodien valsts par jebkuru mēs runosim būs īrēja. Katram no mūsim ir beidzskaits sapnis par vītu vai valsti, kur gribas aizbraukt, ir kaidu laiku vismaz padzīvot. Itamā raidījuma ciklā mēs satiekam cilvēkus, kas ir savus sapņus izsapņojuši i aizceļojuši līdz tam sapņainajiem golamierkim, ir gotovi daļāties ar savu pieredzi un stostu par tū izdzīvotu sapinu. Šodien pirmīsim cīmūs. Studijā ir Ardavas mūžas vīne no saimnīcām, kā arī lela pasaule apceļotoja no Latgolas, kas kaidu daļu no savas dēvis ir pavadījusi īrējā, Maija Krasnā. Čau, čau visiem! Gribētu ar tevi nedaudz vairāk īpazētīs. Mēs tādu mozu intro jau uztaisām, bet pastosti nedaudz vairāk par sevi. Kas ir tas, ko mēs napīmiņām? Vai mēs nezinām, vai nevaram zinot? Ar ko lai soka? Nu jā, esmu, nu, Prīkuļiem, Saunas pogosta, Praiļu nūvada, tur esu augus, esmu mocījusies gan Prīkuļus, Priekuļu pamatškolā, gan pēc tam arī Praiļu valsts ģimnāzijā, un pēc tam jau Vidzemes augšskolā. Tur studijāju, paiemu mozu portraukumu, kura laikā arī izadevās aizbraukt uz īreju, kur padzēvoju gadeņu, ja namaldūs. Pēc tam atbraucu atpakaļ, pabeidžu studijas, nu, gondrēši pabeidžu, ja tā gūdēgi. Aizbraucu atpakaļ uz īreju, pēc tam višeņu paceļovam, aizbraucam gan uz Austrāliju, un tad jau atpakaļ atbraucam uz īreju, soku jau, kā mēs atbraucam, nu, varit saprast, ka tur jau... Sokumā bija es, pēc tam mēs... Nu, tā ir sagoja, jā, dēļ to, ka, kad aizbrauču uz īreju, aizbrauču pieredzi, gribu jau redzēt kaut ko jaunu, īpazēt jaunu kultūru, īsamocēties jaunu valodu, satikt jaunus cilvēkus, un nu, tā ir sagoja, ka tur satiku savu, nu, jau vēru, kurš man pakaļ ir atbraucis arī līdz Latvijai. Nu, to tad, nu, īrejas caur Austrāliju, uz Latviju. Nu, šobrīd esam jau Latvijā. Tais neceļāt caur Austrāliju atpakaļ uz Latgali. Viss tā kā ir vajag. Jā, nu, nu tā ir sago. Tā ir sago. Nu, un tad jau, jā, pēc školas beigšanas aizbraucam uz Austrāliju. Atbraucam no Austrālijas, aizbraucam uz īreju. Izdomam, ka vajag apsaprecēties. Apsaprecējamies. Dīnu pirms kozam īsnīšu savu bakalaura darbu, pēc tam pabeidžu arī augšskolu. Oi, cik jauki! Nu es jau domāju, tu īrējas dieļ nepabeidzi, domāju. Nā, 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 nekaidā gadījumā. Īrējā, nā, īrējā nebija pie vainas, nu kaut gan bija, jā. Jā, bija pie vainas. Nā jauši, bet bija. Tad, kad braucu uz īreju, atceros, ka man visi draugi sacīja, nu, draugi un rodi sacīja, nu, aizbrauksi uz īreju, tur atrasi sev puisi un tad tur arī paliksi. Nu, kā jau visi tavā vecumā cilvēki, es sacīju, nā. Ar mani tas nenūtīs. Beidzit, jūs muļķēba zonu. Nu, tur jau uzliec pēdējām un man šīt, ka pēdējā mienesī es satiku Džeimiju un tad, nu jā, pēc mieneša braucu es sātu. Rosorom. Jā. Vajadzētu, tu man redzēji, ne?
Jā, jā, nu tā sago, ka, nu, kā visi sacīja, tā ir nūtaka. Gribēju spīrodāt, ka tumār tā nebūs, bet izrod dzēvi pazagrīzi. Tā, jā, vēl viens no tādiem momentiem, kad es vienmēr sacīju, ka, nu, Latvijā laikam vairāk nedzēvošu, nācagrīšu, gribu redzēt pasauli, dzēvošu kaut kur citur, bet, nu, rekai sago, ka mēs esam porsavokušīs uz Latviju, uz Latgaļi, nu, būs mūs esi šobreid, tas tāds vārds pīminēt, dēļ to, ka vērs pagaidām vēl ir īrijā, tā ka mēs tā gan tur, gan šur. Dubulta aģenti, drusti. Dubulta aģenti, jā, tā var sacēt. Gondrējuši porzabokuši. Bet, nu, jau noteikti procentuāli ir vairāk nekā bēļēt tam. Prūtams, prūtams. Kupš īsagodavamīs ārdevas muižu, sokam ar mozumeņu, padzīvojam šitā nedēļēti, divas, atpakaļ aizbraucam, atbraucam otkol atpakaļ. Nu, tad jau pieejamam lēmumu, ka vajadzētu Latvijā Latgalī vairāk ilgāk uzaturētīs. Nu, gribam arī satikt i mamu, i tēti, i babu, i rodus. Un, nu, te ir tāda īspieja, kas ir joizmantoja. Gribam arī attēstēt tos lītes, kas šobrot jau ir īsoktas, gan ar muižas atjaunošanu, gan arī ar biznesa plāņiem. Un man pasivaicās, ka rados īspējā arī atrast darbu, pagaidām gan paralēli tam, ko daram, bet, nu, tas viss ir procesā, un tai, nu, naplānojam, bet vienkoši ejam uz prīkšu, skatāmies, kādas ir īspējas, un vienkoši daram, un nesaskatāmies atpakaļ, vienkoši ejam uz prīkšu. Un... Man liekas, tagad mēs esam tādā laikmetā, ka tu nevar izplānot visu savu dzēju uz prīkšu, kā agrāk, o, izavot, 60 gadu uzstrādā, pasgo pensiju numuru, āmen. Tagad, nu, man liekas, visveiksmīgāk darbojās tī, kas var pīzalāgoties mainījiem laikapstokļiem par to, ka tagad mainās, viss tik strauji. Tik strauji mainās, ka tu tiešām pat nezini, kas nokušajā nedēļī var notikt. Rekai sagošu, daņi esu pīca uz brēnumus. Klau, bet, nu, starp tom valstim, ko tu nūsauci, viņi mūsu producenti Amanda atsūtjā, ja tev ceļoja to, ja CV, es jau tā nūsauču, es nezinu, ka tā vispār eksistē. Jā, vakar sien jau... Bet tu speciāli priekš raidījumu bija sarakstījis? Tīši tā, jā, dēļ to, ka Amanda man sacīja... Bet tas ir tīšām, tas ir ceļotoja CV. Labi, te ir ar atstarpēķiem starp īrakstiem, bet Word dokumentā tos ir divas, vairākai divas lopas pa vienam īrakstam ar vairākam valstim dažos... Pastosti, jā. Nu, tu esi kristuši kā, esu izbraukojusi, nu, 2000, kuro? Ar īreji soku 2011. Tīši tā, īreja bija pirmo valsts, uz kuros aizbrauču, pateicūtīs īrejas pīredzai un tur satiktajam Džeimijam. Nu, mūsu ceļošana kūpējot sokos. Ok. Un, jā, un tad... Atradi labu kompaņonu arī. Nu, tā ir soka, ja tev ir cilvēks, ar ko tu vari ceļot, tad tie ceļošana nemaz nav tā. Nazabeidzās. Nu, jā, tev nasabeidzās, un tu arī nasabeidīs, nekur braukt tur, kur varbūt tās citi kodreiz pat nav īsadūmaušīs aizbraukts. Un... Ko tu darāt? Tagad... Jā, tur taču nav alkohola. Kā tu tur vari braukt? Ko tu tur darēsi? Tur neviens nedzir. Nu, dažreiz ir tādi komentāri, jā. Bet jā, nu mēs kaut kā tā izdomojam, tas jau viss sokos ar to pirmo sūli, lielu sūli, ka mēs aizbraucam uz Austrāliju, bet uz Austrāliju braucam dēļ to, ka man gribējās, lai vērs arī saprūt, kā ir padzēvot valstī, kur tu esi ībraucies. Nu, tā kā es biju īrijā, tā arī mēs, bet kūpā bijam Austrālijā. Es biju īrs un es biju no Latvijas. Paspēlēt emigrantus drusku. Jā, jā, dēļ to, ka es nesaprotu. Es saku, nu, pret tevi taču visi izaturīs tāpat, kā, nu, kā pret visiem. Es saku, nu, nav tā, nu, es esmu ībraucies. Nu, tas ir tāpat, kā kāds atbrauc uz Latviju, tas, nu, cilvēks ir ībraucies. Un tā nekad nebūs, ka pret jūs izaturīs tāpat, kā pret citiem, lai arī cik tu gribētu un cik tu tam gribētu ticēt. Nu, tā nav. Šeit bija īspieja, nu, parodiet, kā ir dzīvot tajā otrajā pusī un sasaskartīs ar tiem aizsprīdumiem, ar tu, nu, kā cilvēki tevi redz, dēļ to, ka cilvēki jau neredz tevi kā cilvēku, ko tu esi svešā valstī. Vispirms jau ir, protams, nu, kurins tu esi, un tad jau sok likt savus iepriekšējos pīredzes kūpā, un tad, nu, caur humoru vai caur, nu, darbim, tu arī tu visu pēc tam, nu, sajam atpakaļ, nu, un tad tas arī tā ir sokos. Dēļ to, ka uz Austrāliju arī mēs nebraucam pelnēt naudu, es zinu, ka daudzi tā dara un brauc, un tieši arī nūpilnī, bet mēs braucam ceļot.
Tas bija tas mūsu galvenais mērķis. Apvīnojot to, ka aizbraukt pastrodot, lai paceļot. Jā, tā kā atbraucam atpakaļ, mūsu naudu bijām iztierījuši. Nu, bilete viņu ko jau tīt. Jā, un, bet atbraucam ar daudzam atmiņam un daudz plašoku pasaules redzījumu. Jā. Tas bija tāds pirmīs lielīs ceļojums, tā var sacīt, nu? Jā, šķiet, ka tas bija pirmais, jā. Nu, okei, okay, bet pēc tam bija vēļu vairoki, un, bet tik un tā, ka te vīta, kur atsagrīstīs, vēl joprojām bija īrēja. Es bija tikai dēļ to, ka Džēmijam tī bija saknes īlaistis, vai arī tomēr te bija te laimēgo zemja? Gan tai. Nu, sacīšu gudēgi, īrējā man ļoti patīk. Es to jau saucu par savam mojam, nu tā bija, ja sokumā es aizbraukšu uz īriju un katru reizi, kad tu saki, aizbraukšu iz sātu, domāju, ka es braukšu atpakaļ uz Latgaļi, tad jau pēc kaut kāda goda, divim, nu tad jau tu soci sacēt, braukšu iz sātu, tad tu atbrauc uz Latgaļi un tu saki, mamai ar tēti, es braukšu iz sātu. Nu, man jau jobrauc iz sātu, jau vals. Jā, jau vals, jau laiks dūtīs. Nu un tad tā, pirmīgi tāda sajūta dīvaina, ka tu piķer sevi jau tu sokūt un tu saprūti, ka tu jau esi nu tāds pasaules cilvēks, pasaules iedzīvotojs, tev vairs nu nav tāda vīna sāta. Un baba sacīja, pasaules slūta. O, oh, jā. Vajag uzprintēt kaut kādu tādu. Skaņēks. Ļoti skaņēks, jā. Nu tā, vat arī vēja, jā. Ka mēs caur Austrāliju un tad arī nabaidējomies un skatījomies uz jaunam vītam, jaunam lītam un tikai sēdājam un skatījāmies, kur mēs varam aizbraukt, kur vēl, kur nokušais. Nu, braucam. A cik tev ir tad kūpā sanāk, ka tā šīrējā, nu, tā jau nosauk. Cik tu jūs ieņēvi par sātu sauc? Šobrīd sauc vai nesauc, man viņa nauga, bet tā ir. Cik tu esi tik nudzējojusi? Kad es aizbrauču? 2011. Bet tu aizbrauci uz pirmu gadiņu? Uz pirmu gadu, pēc tam es uz godu atbrauču atpakaļ. Jā, nu lūk, un tad oktobrī tikai šogad atbrauču atpakaļ. Cik tie godi saī? 10 kaut kur? Mīunžē. Jā, kaut kā tā. Ok. Nu jau izjām orā visus tos ceļojumus, no aptuveni tā arī saīt. Jā. Bet... Par ko tīši īrē, bet pirmajam ceļojumam nav tie atbildis? Tas bija ļoti spontāni. Es Zēvis īspieļu pīspieļa, Maija soka, davai. Jā. jā, natiešam, ja vēl atceritīs, bija tāds portāls draugiem.lv. Es jau jau atcerās. Vēl bija. Adrien, tu atcerīsi draugiem.lv? Es vēl atceros, man tie kaut kāds pat profils ir. Divreiz mazoks. Jā. Tī, tumār, ļoti forši tī var, ka vacījus albumu, zin, ka, nu, babus paiem plaukt, tī albumu putekļus rūpu, tā pat draugus ieeja profilā. Un pirmais, kas vismaz man uzlads, kā es ieeju draugus, ir pirms 10 gadiem. Čau, tu mēs bijusi jau vienu dekādi. Un tev paroda tos bildes, kas bija pirms 10 gadiem, tā ka tā ir zīmēgā, jā. Nu, tad draugus es ieeju. Facebooks parosti atgodinu, ejo, pazarīs, kas notika godu atpakaļ. Jā, draugus. Draugus jau saproti gods atpakaļ, nekas tur vairs tev nenotika. 10 gadi. Tad tu reiz sots drusku panikots un slēdz orā, tīpā iziet. Jā, nu tad sots rīmēt kūpā, tīši tā. Bet nu jā, caur draugi mēs atradu izpieju padzēvot īrijā. Tā es agonu, pierkam biļetis, saizbrauču. Bet tagad, kad es skatos atpakaļ, jau pamatškolā es atceros, ka mums bija tāds zēmiešanas konkurs. Bija jozēmē kaut kādi tur raksti vai simboli par kaut kādu valsti. Un es tagad atceros, ka tie valsts un tie simboli, kuros es biju tajā, nezinu, varbūt tās trešo klasē, ceturto, bija tīši īrijas simboli. Un tā es agoju, ka tie pirmā valsts, kuros aizbraušu, bija tīši īrija. Vienkārši es sots to visu skatējoties, ruļāt atpakaļ un tas tā ir... Likteņa nu, kartas. Jā, nu, es tam tā iesti neticu, bet zēmis es tā ir sagojis. Man ir vairokas zēmis. Visiem ir. Jā, es jums pastosiešu, man vēram ir tetovējums un jām tetovējums ir, nu, krustiņš. Un tas tos ar to krustiņu ir taids, ka daudzus gadus atpakaļ es atceros, ka es ar vactāvu mēs braucam uz Aglūnas svātkim.
Un vecāvs man ļoti gribēja nupirkt krusteņu. Bet es atcies, negribu tev nupirkt tādu parustu krusteņu, es gribu nupirkt tādu, ka viņi vienam nav. Kāds Džeimijam ir uz te to viets. Un tīši tai! Un tam krusteņiem ir tādas maļiņas, tādas, nu, specifiskas. Nu, steišam neko nesu redzījusi. Un tas ir tīši tas sudraba krusteņš, kas man ir. Un jām tetovējums ir tīši tāds krusteņš. Un tas ir vienkārši, es nezinu, kāda ir varbūtība. Nu, tieši tā, kāda? Matemātika, ja kāds matemātikas mūsu klausās, vai ir īspējams? Viens no miljona īspējams. Vai ir īspējams izreikināt to varbūtību? Jā, tā ir, ka kaut kādas zēmes jau laikam bija. Nu jā, nu, tā jau pasaskotos. Nu, tā jau bija tāda apstiprinūšo zēme. Tas jau vispār, jā. Sokam ar moziem zēmjējumiem pamatškolā līdz tādiem dzēvis, jā, tetovējumiem. Bet, nu jā, ir, ja man ļoti patiek, cilvēki ir vienkārši fantastiski. Tu vari būt sliktokajā noskaņojumā, tu vari vienkārši izīt uz īles, kaut kur aizīt, un tev kāds pasaka, kā tev vīt, tev pasaka komplimentu, ar tevi sasasveicinās, tu aizīt uz bačiku, un ar tevi vienkārši cilvēks ar bloku stovūt, vienkārši parunot. Tā ir pat vienkārši, un tu jūtīs labāk, un tu jūtīs, nu, ka tu neesi viens, vai ne? Ka tomēr mēs dzēvojam sabīdē. Jā, mums ir manīgās bīži vīni, un tieši tāds kaut kas savā burbuļi, un nadod divus izlausi, jā. Kāda burbuļi, vai porasprudzenosi, jo vēl paprasīja jautājumu kaut ko, Tas bija mums pirmais tāds liels kultūršoks, manuprot, kad es aizbraucu uz īriju, kas vienkārši aju pa īlu, un kāds ar mani saka, nu, how are you? Un es tā, tad ko es ar mani runāju? Močnu ies. Es jau napazīstu. Un es aju, tad atkal es aju aizjūt uz bāru, uz veikalu, kā tev vīt? Un es domāju, es tevi napazīstu, tad ko tu ar mani runāju? Nu, daudz, kur ir tas saucamīs small talk, tos, nu, sarunas par ņi par ko. Jā, par laikapstokļi. Jā, apie mūsim, kad paprasa, kā tev īt, gribīs, nu, sacēt taisnību, vai ir breids sacēt taisnību, nu, nav vienmēr ir breids tas eistīs, zini? Un tad tev jomaloja vienkārši jo atbildi tos standarta frāzes, ko parosti cilvēki atbild. Nu, tipa, nu jā, nu es tam nūkļuvu. Un tad es soku justīs nērtai, ka man jomaloja cilvēkam, piemēram. Ā, rekai. Nā, man bija gluži jūtraižot. Man bija tā, ka man pirmo reizi, ka man paprasīja garamgojies, nu, how are you, kā ir tev īt, es apsastoju, un gribēju jau pastosiet. Bet cilvēks jau sen ir aizgojis. Es negribēju, ņemus, es tikai gribēju paprasīt, jo es daži negribēju atzīt. Nūtika. Bet tagad es pošā tā daru. Un es daru tā arī šeit, ejot pa īlas, varu vienkārši paprasīt kādam, kā ir tev īt. Un es jau jūtu, ka es jau esmu tajos svīdūs. Tī ir vairāk pozitīva nekā švakatumā visā. Mēs vienkārši nesam varbūt it dzēvoju tī, kas nu, nav nekur orā braukuši. Nu, mēs tā esam sazdarojušies, ka mums ir pašam kauns nu sevis bez mums vai atbildēt un kaut kādu uzsvakt sarunus un tā toļāk, bet kūpumā, man liekas, tas ir tas, ko mums ir mēs nemā pītrūks, ka mēs esam tādi siltoki un atvārtoki. Pret... Nu, to, kad jau mēs īpazēstam viens otru, tad jau ir, nu, jā. Tad jau viss nūtiek, vai ne? Nu, īpaši Latgalī, nu, manuprot, nav problēma arī ar kādu parunot, bet, nu, tas pirmais kontakts vienmēr ir tāds nedaudz aizdomīgs. Nedēļ, ko tu ar mani runāji, ko tu no manis grīvi? Ja tev paprasiet, to vis, nu, trejs labokos īpašēbas īrējā cilvēkos, kas to būtu, ko varētu nosaukt? Pirmais noteikti ir labestība. Tas ir tāds... Tā kā Latgaļī jau, jau. Nu, tīši tā kā ir Latgaļī. Nu, tie ir labestība, tāda nasauktība. Nu, viena no tom lītām, kas man ļoti uzruno īrijā, ir tas, ka cilvēki nabaidās viens otru pabalstēt, atbalstēt. Nu, piemēram, tur labdarība ir tāda pašsaprūtama līta, par ko cilvēkiem pat nav joīspringst vai pat nav nu, jopīrunoja neviens, piemēram... Arī es, kamēr es dzēvoju vīrijās, īsasaistījos brieprotīgajā kustībā Limerick Suicide Watch, un tur jau es esmu poras godus. Man jau ir izveidojis jauns draugu lūks, kur mēs nu vienkārši ajam un palīdzam cilvēkiem savā brīvajā laikā. Un tādu, ka es ir daudz, un tādu organizāciju un tādu kustību ir nu, ļoti daudz. Tur praktiski gondrējuši katrs otrs cilvēks, ko es zinu, kaut ko dora brīvprātīgi. Ne tikai zīdoja naudiņu. Jā, un manuprot, tas ir tāda, nu, tiešām
tāda īpašība, ko varētu aizaimtīs un ko varētu paimt līdzi un izmantot un, un vienkārši mēģinot pavilkt arī citus, lai nu, tiešām palīdzēt. Mm. Vai tas ir palīdzēt suņiešiem, vai tas ir palīdzēt kaķiešiem, vai cilvēkiem, vai draugam. Vai kaimiņam, vai draugam. Tīši vai... tā. Jā, nu Latgalīm jau mēs to darām, tikai varbūt tās, nu, varbūt tās mēs par to tik ļoti nārunājām. Varbūt mums vajag par to bišķi vairāk pārunot. Nu, es neesmu. Vai aktivizēt. Jā, jā. Otrs ir noteikti tāds draudzīgums. Draudzīgums, ka tu vari būt draugs, kļūt par draugu jebkuram cilvēkam, ko tu satīci, jebkurā situācijā. Nu, tas tā, tā kā es sacīju, nu, tu vari aiziet uz jebkuru vītu, un tu vienkārši draudzīgi parunoji, jā. Un tad trešais, tā, jo padomāju, jā, tāda vienkāršība. Mhm. Tas, ka cilvēki nekod uz tieva nesaskotos vietējuši. Jiem nav svarīgi, ko tu ģierb, kādā krosā tev moti, kādā krosā tev nogi. Nu, tiešām, jiem ir pilnīgi vienalga. Tīši tā, jā, jiem ir pilnīgi vienalga. Un tu, nu, pie to ir arī jopīrūt, ka nu, uz tieva nesaskotos nosūduši. Tu jebkurā situācijā vari justīs breivai. Un, manuprot, nu, tas ir tas, ko... ko es gribētu arī citreiz, nu, tādā ikdīnas steigā arī pie mūsim, ka, nu, ka nav joīsprings par tādām materiālajām lītām, varbūt tās, par tādām, nu, nanūzīmīgām lītām, ka tas cilvēcīgais ir tas, kam, nu, tam visam ir apakšā, un, manuprot, pie to ir bišķiņ, nu, jo, jopīstrodo īspējams mums pašim, tas, kas man ļoti pītrūkš šita, nu, tādos momentos, kad varbūt tās tu esi, nu, jā, tādā ikdīnas steigā. Bet mums tas ir, es tikai saku, ka varētu būt bišķiņu vairāk to visu. Jā. Un kā ir, ja tev paprasātu nosaukt treis švakos īpašības īrējai, ne cilvēkiem šūreiz, bet visai īrējai. Švakos? Nu, kāpēc? Nu, cilvēks domā, es gribētu arī uz īrēju. Nu, paga, paga, nav viss te soldonai, ko maija sacētu. Nu, laikapstokļi, jā, bet vi to var pīrest. Nu, tas, var jau izamocēt ģirbtīs. Nu, tu, man piemēram ir, jā, nemaz lietu sargu nevajag. Tu vienkārši tev ir jākas, tu uzģērbu, nai, tev ir gumēnīki, tu iģērbu, nai. Nu, tas laikapstokļi, jā, bet nu, tie ir tāda arī romantisko puse. Bet zīme taču arī ir. Tāds pavasars rudins. Vosura ir parasti divas nedēļas, trejas, jā, ja pasaveicās. Nu, tas, ka tu visu arī tad ir diezgan prīcēji. Jā, nu... Gon jā, gon nā. Nu, ikdīnā jā, bet, protams, ir arī savas problēmas, kā jau minēju. Nu, tas arī, protams, laikapstokļi ietekmē cilvēkus. Arī negatīvi, protams, ir gan plusi, gan mīnusi. Saulēta, tomēr mūsim fizioloģiski ir vajadzēja. Vajag, vajag. Nu, tas ir tāds viens, tu sacīji treis. Mm. Nu, treis, nu. Kas ir trešo? Tā ir. Pagad, tu jau divas nosauci? Tikai vīnu. Ā, es jau soku ar trešu. Pagad. Jā, tu ūtra galvā. Jā, es tagad ūtra, man vidēju pēc tam. Tagad bija trešo, tagad tu esi ūtrē. Tā, kas vēl? Nu, lai... Lai es varu palēdzēt, varbūt tev satiksmē, vai, nezinu, cilvēku kaut kāda kultūra, vai kultūra šoki, kādi tev bija vēl, vai valsts īstožu darbs. Nu jā, tas gan pozitīvi, gan negatīvi. Tas, ka cilvēki ir tādi, nu, nasteidzīgi. Ne tik nasteidzīgi, kā Itālijā, bet izpējams vairāk, kad mēs runājam par sabiedrisko transportu nasteidzīgi. Nu, piemēram, Irijā tu vari... Nu, tev ir jābūt kaut kur noteiktā laikā, un tev ir jābrauc, piemēram, ar autobusu, jā. Nu, autobuss var kavēt pusstundi, un neviens nesasildzīs. Visi īkop autobusā, priecīgi, labdien, sveiki, kā īt, forši, kā atbraucat, paļdies par biļeti, jā, lai jums laba dīna. Pusstundi, jā, tu gaidīji, vorā lēc. Ilgokais, ko es gaidīju, bija pusūtra stunda. Un, kā jūs domājat, autobuss atbrauc, es īkobu. Labvakar, kā jums īt? Višķi kāvējīt, jā, jā, višķi kāvējam, jā, šodien tur tas un tas. Vai arī citreiz pēdējais autobuss jau 10 vakarā jobraucis sātu, jā, autobuss neatbrauc.
Nu, neko. It's nu. All right. Jā. Un neviens, nu, viši tur papūkst, bet tā ļoti neizpringst. Jā. Nu, tāds. Tiem, kas ir baigi punktuāli, varbūt tas var kaitanot tas, īpaši. Jā, tas noteikti nukaitanos. Bet nekas, nu, es tevi ielaida pa brēvu, tev nevajadzā samaksot par savu biļeti. Ar laiku var jau porimt, jo arī īpašēbas, un ka tev vienkārši tas nekrota vairs. Nu, bet tā arī vēja sokumās, protams, ir, ak, dīs, jau 5 minūtes kādēj. Jau 5! Pēc tam pusstundi nav autobus, ah, cik forši laiceņi. Jā. Un, bet atbrauc, un ir... Lēdz, lēj, bet nav ņemos tik solts. Nē, ir solts. Jā, es arī raudovus, jā. Gaitūt. Autobusa pītrā? Jā. Ka ir tik ļoti solts, un ir tik ļoti slapš, ka tu, nu, vairs nav kur. Jā, es tie jauki. Jaukas atmiņas. Bet tu tiesi ir uzvarās. Izvarās jaukas atmiņas. Tagad ar humoru tajā, tādu pasasmīšanu. Un kas ir tajā pirmo līta, ka mēs, nu, trešos socijam? Kas ir tā, nu, tīvļaņu izdomošu. Nu, īspējams. Nu, es nezinu, vai tas ir slikti vai nav slikti. Nu, tas man īsti vairs nav aktuāli, bet ja tu esi izdomovis īturā baļļātīs, nu, tā kā uz vāru vai uz klubu. Spicē maus. Nu, pulksim 12. Naktī vai vīnūs jau ir pārdējais dzierīns. Pārdējais zods? Jā. Jā, tā ir. Kai? Jā, nu, mēs tikai... Es... Nu, tā tie bija, nu... Viena no pirmajām pieredzēm, ka es, nu, izdomāju, tikko aizbraukus uz īriju, iešu tagad uz lūpēņu. Mums jau ar pusnakti un uz ātomīti orā, vai nu mašinam kopā pie baļļis. Nu, tā man arī vēja, es sasatājus, jo es aizgoju, nu, kā ir kaut kādi tur 10-12, nu, tikko īkšā, nu, samaksau īrijas biļeti, īgoju un izslēdza gaismas, un visi prūjām, es saku, kas notika, es saku, nu, beidz, nu. Redz uz darbu. Jā, beidzās. Tā ir notiek, jā. Nu, ir dažos vītos, kur vēl ilgok mazlīt, nu, līdz divim laikam. Jā, bet, nu, tāda, jā. Man liekas, statistika saka, ka pabu skaits īrē ir uz lelokīs. Nu, tur brēvums, bet tieši ir, bet, nu, nu, tas, ka īstrodai. Jā. Pa mūsu grafikam garam. Laukūs jau var sārunot. Bet tu runāji par kaut kādām klubim un diskotēkam, bet pabi man nekās tie ir cits. Nā. Bet tas pats arī pabūs. Tas arī viss arī pabūs. Nu, kuram ir tie vālo licence, to jau domā vālo, bet es domāju, vālok ir, nu, līdz diviem. Nu, ja tur vīšnēcā, tad tur aizstāja savus es duravus, un tad ir rezidenti var līdz četri moš tur, nezinu, tur. Tā, jā. Nāc, ka nevienam cikos tu izustabiņā izgoji. Tā ir, jā, un laukos, ja aiztaisa cīt, nu, ordurvis aizslās, un tur palīk īkšā, un tad ir tur baļē. A kas tur esi, jūs sekoja kaut kāda tikumēbas policijā, goņā, vai? Nu, var aiztaisēt cīt, jā, tur tā ir viss nūpītni. Interesanti. Jā. Pēc tam tu izemocijies, ka, ja gribi baļē, tad jūsok pīcūs. Nu, jā, nu, kā tu pabeidz darbu un uz barčiku? A tu uzraizīsi vienkārši ar kleitu jau uz darbu. Bet tur neviens neizprinkst, kas tev ir apdzīts. Tur tā nav jo izprinkst. Jā, tā ir viss pa vienkāršu. Ļoti līdzīgi kā Austrālijā. Tur arī, piemēram, ja aizēju uz bāru, tur lieloko daļa ir, nu, Austrālijā diezgan daudz strodāja, nu, uz ceļa, nu, darbinīgi uniformos. Un jā, tu aizēju uz barčiku, tur visi, nu, pēc darba. Nu, kai. Nu, okay. Nu jā, daudz skrīt, taču tāds, ka, nu, kultūris, tāds, pieņemtīs, ka tī, pēc darba īmam, paļiņam izdarām. Es nemā, īri, man liekas, ir viena, nu, lielokīm pasaulis ola dzārojumi, man liekas, pēc pasaulis statistika. Nezinu, vai ols, vai Guinness, vai viskijs, vai sidras, vai kas tur. Īm ir izvieļa. Arī daudz poša rašotu labumu. Jā, bet jiem viss arī notiek bārūs. Jiem, piemēram, te atšķieba no Latvijas, no Latgalis ir, ka viss nenotiek sātā, nu, piemēram, kristēbas vai kozas vai bēris, viss notiek bārā. Nu, piemēram, arī tie bāri, piemēram, tev var būt baznieca vīnā ceļa pusi un bārs ir tīši pretī. Nu, tā ir. Nu, tu aizēji uz... Es šuvas ar rudiņī pirmo raizi bēju baznieces svātkūs Portugālijā, kur ir festivāla skatuvi baznieces pogalmā. Ola telts, treiz dīnu garumā, vītēji nok, prīcojās, klausās koncertu, kaut kādi zīdomi, kaut kādas aktivitātes, kas tie dasas cap, kas tie gaļas, visas notiek. Jā. Man sīver no Portugāļas, mēs bijām aizbraukuši un bija mama pirmo reizi atbraukusi. Un es te ar mamu garam braucam trešā dīnā un vēl, nu, tā kā baļļa jau gondrieši beigusies, bet, nu, vēl dasas neskās šmūrē joluļē. Mama, tā das nevaru.
Dāls, vajag ar tevi, laikam, baznieces durza Ola Glozē. Unikāla tevi pīredze. Pie mums tas tās likās kaut kas tāds, protam, neaptverams pilnīgi, bet kaut kur pasaulī tos lītas ir arī savaido. Jā, ir viena, nu, izpējams, ir vairāk, ir viena, ko es zinu, manuprot, Dublinā bārs, kas ir uztaisēts baznieca īkšā. Jā. Jā. Esam ierā. Jā. No divas vietievu. Nu, šitai. Lau, nu, ja mēs turēs par īrēju vērēs, kā ir ar cenām? Tagad jau vīnēdas, kā ir mūsim, vai vēl joprojām ir atšķirējumi? Lātok. Lātok? Nu, labi. Ja pērts vairumā. Protams. Nu, kā ir cenas, nu, ļoti līdzīgi. Nu, tad, līdzīgi. Kad tu aizbrauci, gan jau, ka bija dorgok tamā laikā. Kas ir dorgok un kas ir lātok? Ir dažas lītes, kas ir lātok, un ir dažas lītes, kas ir dorgok, un kas ir, nu, tīši tā, kā pie mūsim. Okay. Nu, piemēram, ja mēs runojam par to, kuļai mašanā, nu, tāpat. Jā? Okay. Jā. Dzīvošana, dzīves vīta, protams, sātas ir... Nu, dzīvokļa ir, jā, protams, daudz dorgoku. Nu, reigā ir lātā, reigā tiepat, ka ir iezikņi tagad jau. Portika lātok, apģērbs lātok. Mm-hmm. Jā. Sabiedriskīs? Dorgok. Mašanas? Zini, kā saža nazvanu. Nu jā, ok. Jā, joprosevi ir. Es zinu, ka citās valstīs ir lātas mašanas, man liekas, tā bija Anglijā, bet baigi dorgas apdrošināšanas. Nu, tā ir, jā, dēļ to, ka tev jābūt apdrošināšanai, ir, visiem ir jābūt apdrošināšanai, to arī kontrolē, jā, jā. Dēļ to tā diezgan droši var braukt, ja kaut kas notiek, tad tu zini, ka tev par to samaksos un tev no jau uzatraucās. Un tu brauci uz tiņēti pēc darba? Nu, pēc... Pīredzis. Pīredzis. Bet strodot tinolga tev vajadzē? Cik vīgli vai grūts bija atrast darbu? Nu, aizbrauču jau ar tu potenciālu darbu, jā. Jā, tu jau tā kā brauci jau. Jā, es jau biju dabūjis auklētis darbu. Tā kā tu ņemos naziņi. Jā, nu tā bija, jā. Strodoju kā auklēte sokumā, pēc tam, nu, beidzās. Kā bija pieņemts lēmums, uz cik ilgu laiku aizbraukt, kad atbraukt, tas viss palika. Nu, otrajā raizī, ka jau brauču, vēl nastrodoju. Tad, ka mums bija ceļojums. Un tad atbraušu un tad gan soku strodot. Jā, soku strodot uzreiz divās kompānijos, katrā uz puses lūdzi. Jā, nu tad jau pamaidu. Vairāk pīredzis vīnā. Jā, man tā sagot. Vīnā minlaicēgi var uzsaukt. Jā. Nu, un kā ir ar algam nepaprasīt? Nu, vidējo, ka ir kaut kāds tur cipars? Globā. Vidējo, nu, manuprāt, minimālo ir sokūt. Nu, kaut kas ap 500, 560 piems. Nu, varbūt 500, jā, nedēļi. Ah. Viena mūsu pīrīs. Kas tu nūteik? Es negribu samalot. Man šķiet, ka jā, kaut kā tā. Imtīs tom solom savu skaitiešanas sistēmu pa nedēļam. Jā. Posrā nedēļi tev izmaksāja. Nu, vīglāk saplānot. Nu, mums vīgoši nedēļi nav kū saimt. Vismaz, nu, tā, nu, hoc pūs mēnesī, nu. Ka nav, tā ir aizi mēnesī. Kā, es barčiku tā joji? Nu, jā, nu, tu mar vajag sazatikt ar ģimeņas lūdzeklim pēc darba visiem vai... Jā. Nu, jā, nu, Ziemassvētki, tur arī tāda liela līta, tur jau arī, tur jau oktobrī sok. Jā, tā ir, ka tam olgam jābūt atbilstūši, lai tu vari jau sokt īkrot. Nu, pareizi, taču tas ekonomikas aparāts kaut kā jāuztur. Nu. Nu, tā jau ir. Lai mēs gribam ar tevi uzspēlēt vienu asociāciju uz pieli. Par īrēju rusku parunām, mēs gribam ar tevi arī parunot, arī par mūjiešas lītom, mēs esam zinkorēgi. Bet, lai mēs tad rusku sajaucam gaisu, gribam uzspēlēt asociāciju uz pieli. Mēs tev dosim vordus vai vordu salikumus, bet jau pēc izpējas iesaugā laikā vajag nosaukt. Treis asociācija. Jūs to darīt katrā raidījumā? Mēs vēl analīzes citam ņemam. Tev te, tu vēl pa vīglu tiek. Sauri. Ok. Mudri vaicojumi. 3, 2, 1, aiziet. Buļba. Pankūkas. Rakt. Voga. Zirgs. Roti. Jūra. Cik skaisti. Nu, sergs, nu. Nu, pareizi. Lokovi. Sapņu zeme. Nu, tev varbūt vīns. Laime, ģimiņa, nauda. Kačs.
kuģa. Mm. Raips. Pēļa? Pīces kapiekas. Skaitēt. Moks veikals. Latgola. Draugi. Ģimiņa. Lobestība. Radio. Mūzika. Ikdīna. Ceļojums. Ok, ceļošana. Suma. Cilvēki. Pīredze. Ok. Ardavas muiža. Viestura. Nokūtne. Pīdzēvojums. Viestura ir pagotņa, nokūtņa ir nokūtņa, pīdzēvojums ir tagad. Nu, tā ir saīt. Pārējais ir dzēve īrējā. Ko nu ballīt? Okeāns. Jā. Motociklis. Ok. Jā. Lai tu mums neko nesciet. Nu, es tas reivis aplausīt jau. Drusku tev mūcē, bet mēs sataisījām tāda sajūta. Īsveidi. Mūdri vaicojumi. Man zin, kā ir ļoti grūts, dēļ to, ka ar tom asociācijām es pasiešu, dēļ ko man tā diezgan grūšai goja, dēļ to, ka man ir tā, ka man vairākas valodas viss sīt kūpā manā govā. Un ir dažas, nu, piemēram, ir asociācija, un man piekšņi ir kaut kas, kas man ir angliski, kaut kas, kas man ir latviski, kaut kas, kas ir latgaliski. Jā, un es zini, kā ir, nu, ir otru jopursu slēdzās, un jāsaprot, a, ko pasciet? Man kā ir pasciet, tā, lai ir pareizi, lai jūs varētu arī, nu, to arī palaist ēterā pēc tam. Jā, grīk to arā pēc tam. Nu, jā. Zini, kā mani var sokas mocēt kaut kur. Facebookā, kā ir runot. Iņi kaut nanūmieris, man liekas. Vēl sasaciepšos. Labi, tu labi tiki golā. Mēs gribētu vēl, jā, nedaudz par īrējusam parunājuši, mēs gribētu nedaudz arī par Latgalu un par Ārdovas muižu. A par ceļojumam tu man neprasēsi? A, tu gribi pastosti? Davai. Nu, labi, pastosti, kurā breidī un kas bija galvenais īmeslis, par ko jūs izdomot ceļot atpakaļ uz Latgalu? Atpakaļ uz Ārdevas muižu. Nu kai, nu, gondrieži viss jau dzīvi jau pasaulī ir redzēts, vai ne, jo iet atpakaļ. Izņemot Ārdevas muižu, ir atplauks, vai tagad nav visi, redzēts. Tagad visi josauc atpakaļ uz Ārdevas muižu. Nu tā ir, nu, tā mūsu ceļošana pagaidām ir arī apsastojusies līdz ar muižu. Ārdevas muižu. Nu tā, dimžēl, ir sagojis ar to, ka visa tie enerģija tagad tīkšā. Muižā, nu, ir savai jodumai. Savai nekas neporad, man nezamainās. Nu, enerģija nav da un tos porajos līdz. Nav rizdomoties, bet labi. Labi, tad prādevus muižu nedaudz vēlok pēc reklāmas pauzes. Tagad būs reklāmas pauze, runosim par ceļošanu. Stosti, kurīs ir tavs mīļokīs ceļojums, kas tev uz spilgtāk paļic atņi, izņemot Austrāliju? Divi vismīļokī ceļojumi. Nostaisat jau? Pirmais ir, paga man visu laiku treis lītas, nu, varu arī treis. Pirmais ir Irāna. Pavisam noteikti top pirmajā vītā, un otrajā vītā ir Japāna. Tie ir vislabokī, visspilgtokī. Var komentāru? Jā. Irāna, jo nu cilvēki, es nezinu, mums pie pasaveicīs, ka mēs aizbraucam un visur, kur mēs braucam, visur, kur mēs gojam, cilvēki bija. Es nekur tādu cilvēkus vēl nebiju satikus. Ja visi gribā palīdzēt, visi gribā mūs aizvest ar mašinu, aizvest tāpat parodēt, visur gribā uzaicinot uz čaju, gribā ar mums parunot, gribā ar mums nufotografēties. Mēs pat tikom video kaut kaidā nāceru, uz kur ir to, ka mēs vienkārši tur īgojam, netiešam un tur filmēja. Un... Nu, es nezinu, te pīredze un te kultūra un iedīns un muzika un tāda laipnība un mēs, ka braucam iz Turīnu, mēs vispār braucam... Sagatavojušīs. Nu, jā, vērs bija sasagatavojušīs, es tā tikai leidza biju paimta. Paga, kur mēs braucam?
Bet tur teišam, es neko tādu nebiju gaidījusi, ka... Bet tas nebija par to, ka jūs esat turisti un jūs atbraucat ar naudu, jū acīs un... Nā, nā, mums tur šo namiegu no niku... Marokā, piemēram, oh, tur ir tā kā, nu, uzreiz uz tevi skatās, ka uz naudas maizeņa. O, oh, mums bija diezgan švoka visi, pīredze Marokā. Visi arī tādi ļoti prīcēgi atsaucēgi, grib tev palīdzēt, parunot, nā, bet beigos visi grib naudu. Nā, šita teišam, mēs arī, mēs, nu, līdz ar to, ka tur amerikāņi tur ir diezgan daudz, nu, bloķējuši. Visu ko, tur, piemēram, Facebooka nav, tur Airbnb nav, tur couchsurfings, tur nelegāli, ja. Mēs tieši arī palikām tur pa nakti pie vienas ģimenes, un tad, nu, caur couchsurfing mēs guļājām, nu, praktiski tur, nu, viņam nebija uz gultu, mēs uz zemes guļājām, bet viņi mūs aizveda piknikā uz kolnu, tur ar visu savu ģimeni, mūs tur pēc tam otrajā dienā tur veda pa muzejiem, jo visu gribam mūsim izmaksot. Mēs autobusā satakam sīvīti ar vienu meitiņu. Backpackingā braucat? Nu jā, bet mēs parasti tikai ar vienu sumu, un mēs tā arī braucam, nav mums nekādas bagāžas. Un tur es nezinu, mums nu, taksists aizved uz kaut kurienis piekšņi kļūst par mūsu gidu, jūs mums tur visu pāroda, visu raizvat, visu izstosta, nevienas kapēkas nepajām. Nu, tiešām, tur, nu, tas bija fantastiski. Nu, un Japāna bija, mēs arī ar couchsurfingu diezgan daudz, arī pa Turīni daudz jomīs. Un mēs bijām aizbraukuši uz Fukushimu un Nakurīnis vidā, un mēs aizbraucam, mēs palikam pie školotoja, kas bija nu, no Anglijas. Un es tādā mozā školā, es tur no angļu valūdu pasnīdzu, bet visi tī, nu, skolāni jau vairāk nevienu orzimnīka nav redzījuši, nu, dzēju vai Nakurīnis vidā. Un mēs tur bijām uzaicinot uz angļu valodas tur stundi, jā, un visi tur rītu, un visi tur... Reku vītēji izemīšanu īrējis. Nu jā, un mēs stovam, un es atceros, ka, nu, man vēršas diezgan garš ir, un no starta diezgan gara augumā, un es atceros, un es meitiņas sāk tur smītīs un smaidēt, un tur skatos. O, da milži atbraucē. Nu nā, nu, jums visiem patīk. Puikas arī tādī smaida, un kaut ko tur kaut ko, es atceros, man kaut ko uz daguna parodi, es saku, jā, es zinu, man liels daguns. Es saku, nā, jums patīk. Nu jā, un pēc tam, protams, atkal tas viss, nu, ar skolotojiem citiem un ar senseju mēs turējam uz bāru un ādam glīmežus un dzeram, tu saki, un nu jā, nu tiešām, pēc tam brauc uz koļņiem un skotīs visas lītas. Nu jā, tie kultūra, kas mums patiek, tie ceļojumi, kas mums ir palikuši atmiņā, ir tīši, nu, tu cilvēku, ko tu satīc dieļ. Tie ir arī kontrasti, man liekas, uz lielokī. Nu tā, jo man liekas, ka Irāna, man liekas, daudziem galvā ir kaut kādi stereotipi. Nu, bet Irāna un nu, Irāka tos reisņēba vītas, kur praktiski viss senok datējami kaut kādi pīrodījumi par cilvēcis pastoviešanu uz kaut kādas artefakti un nūzēmēgas vītas, pie kurām tu nav arī pīkļūt par to, ka vai nu tie ir karš, vai nu tie ir kaut kas. Vai nu. Mums jau bija plāns braukt uz Irāku kā nokamu. Tas vēl nav pamests, nu var tā, var skotamīs. Jā. Lai saīt, lai saīt. Nu, cerēsim. Labi, trešīs. Sacīja, ka trais saugs. Nu ir, jā, nu tā ir tjuļeņi. Nu laikam Kirgistāna. Es varu špikerī pazētīs to, tā ceļotoja nu, CV. Nu laik, nu Kirgistāna laikam, kas tur vēl ir? 2017. Bija, jā, mēs bijām aizbraukuši pie draugiem cīmūs. Jā, mums bija tie īspieja aizbraukt uz zelta raktuvēm un pasaskatētīs kolnūs, kā tur viss notiek. Nu, tie tādā īspieja, ko nekotras var izmantot, mums bija pasavēcīs, un es atceros, ka pirms braukšanas mums vajadzēja iet da orstam, un vajadzēja mierēt spīdiņu, un mums deva tabletis, un kas tur tagad notiks, bet nu tiešām tas, ka tas augstums ir tik augsts, ka tur... Varbūt, vai organismus gotovs. Jā, un tur kā aizbrauc, tur viens tur murgoja, vienam tur nekas tur nenotiek, otram tur vēl kaut kas, bet nu jā, te bija tāda ļoti interesanta pīredze, un tur arī iedīņas, nu tāds, nu specifiski, jā, bet tiešām tur tā ir uz ko Autentiski. Ļoti forši. Jā, tur bija forši. Nu, kas ir vēl, kas tev nok protā un atmiņī, ko tu mums gribi pastāstīt par ceļošanu? Mēs gribam par ārdevas mūžu parunāt. Davai, runājam par ārdevas mūžu. Es saprotu, ka jūs napilnu godu, ka esat kļūši par mūžas saimnīkim. Nu, vispār pasaskatījos. Nu, labi, es paprasīju vēram, izrodīs, ka ir bišķi vairāk. Nu, labi, bet... Pagod. Kas notika? Izdomot vienā brēdī, jo
nupirk muiža? Mm. Vai kad tas bija, kas notika tamā breidī, kad jūs izdomot kaut? Nu, atkal jāsaka, ka tas ir mana vēra pierksts. Jis ir, jam daudz pirkstu izdevojis. Jam ir 10, 20, paga. Jā, jis bejas, jis visu laiku skotoju, saku, davai brauksim uz Latgali, paskatīmies, varbūt kaut ko tur varētu nupirkt, varbūt tās mēs varētu porsavot. Jis saku, nā, mēs tepat, man mums ir labi. Un, nu, jis, jā, jis atrada muižu, jis man atsūtīja, mēs tā kā pasaskatījām. Jis tajā laikā nebija īrijā, jis, jam darbs teica, ka jis brauc prūjām uz 6 mēneši un jis bija īrijā. Un es man atsūtīju, es saku, nu, mūs nupirkam. Es apskatu, saku, nu, nāzinu. Un tad mēs tur tā godu ik pa laikam pasaskatījāmies, ik pa laikam padomām. Es vien dzimto puse. Nu, es jau gribu uz Latgaļi. Nu, man jau var gribīs. nu, jā, un pēc godu mēs kaut kā, es biju atkal aizbraucis prūjum. Un es man atsūtīju saiti, saku, ka maija pirkam. Es saku, labi. paprasiešu mamai ar tēti, lai aizbrauc apsaskotos, pa jām neidza kādu zinūšu cilvēku. Mūžu ekspertu, nu ceraunis vītēju. Jā! Un aizbrauc apsaskatījos, nu ar to uzbeidzās, pēc kaut kāda laiciņa mēs atkal, maš vēlreiz vajadzētu vajadzīt apsaskatīties. Nu atkal zvana mamai ar tēti, saka, nu aizbraucīt apsaskatīties vēlreiz. Ja aizbrauc apsaskatos. Braucīt labāk vērītājs tagad. Jā, nu tagad pīvērsit uzmanību lītam. nu un, manuprot, pēc kaut kādam poris nedēļām mēs arī nupirkam. Jā, nu tā vinkoši. Mēs pat nebijām redzējuši. Jā, viss notika attolinoti. Tā veja. Kad saka vārdu muižam, nu, iztieļa uzburtāja dainu, ka gundreiz vai neļauda pils ar daudz ustabam, telpam gaitiņam, augstim grīstim, plošu vacu dorzu. I, nu, kas prosa daudz darba, lai tu visu uzturētu, kur nevēl attestēt. Kā ir reistiņībā? Cik vīgli vai grūši ir saimnīkot vai atjaunot muižu? Tu divā tā darāt, vai nu, visiem ir kaut kādas personības dubultošanās? Nu, vai? Pagaidām mēs vienkoši dzēvojam blokus muižu. Okay. nu, darot savus darbus, ik pa laikam pīsaslēdzamies muižē. Nu, sokumā gan bija tā, ka mēs braucam, nu, uz nedēļu, uz divam atbraucam, otri, visu kaut ko izturam, cik vien daudz varam, un tad braucam atpakaļ, un pēc tam plānajam nokušu brauciņi. Nu, tagad es dzēvoju blokus, un tad, nu, kad vērs atbrauca, tad atkal mēs tā otri, visu izdurām. Jā, jā. Un pēc tam atkal tā kā visu tā, nu, klusok. Bet, nu, šobrīd mēs jau esam taidā labā vītā, ka mēs esam jau kaut ko īkustinoši. Tas nozīmē, ka, ja mēs nāsam uz vītas un mēs najaucam, natēram, nezinu, nanasam ķīgeļus, tad mēs turam citus darbus notīcīgi. Mēs jau plānojam jau pavasari un vosuru, nu, Ir to, ka mēs gribam turpinot tu, nu, tā momentumu un vienkoši sokt. Nu, turpinot to, kas ir īsokts, ir to, ka atsauksmes ir labas, cilvēki ir interesāti, un, manuprot, vienkoši mums ir, nu, jostrodoji pēc izpējas vairok, lai cilvēki pasanāstos uz to mūsu troku ideju, ka mēs muižu attēstēsim par tādu vītu, kur sasatiktīs. Nu, ar draugiem, ar ģimiņi, ar... Izpējams, ka nav tipisko, ko vīta latgaļīšam, kur sazatiktīs. Es sazatīkam muižā. Prosti, mūsu bierņēvā bija sazatīkam autobusu pīturā. Bet viss pareizi, vajag to ladu kustinot. Un ja jau kā saka, par muižnīkiem palikot, tā jau... Tagad, nu, tad sokam ar savu ģimeņu un tad mēģinājām kustinot tos vītējos, lai brauzdam mūsim, lai vada savus rodus un draugus, kas atbrauc no Reigas, no Orzemem, no Visurīnes, Citurīnes, lai īda mūsim un, nu, jā, lai skotos, lai staigoju, lai darbojās un padzer kopēju un parunoju. Nu, kaut kā tā. Ar nasku josok. Nu, lai jūs jums labi sūkās mūs, jūs visus darbos un nedarbos, un es domāju, ka mēs noteikti tiksimies pēc kāda gadiņa vairāk vai mazāk, jau, nu, jau pazarunotīs vērājas jau konkrēti varbūt par ārdavos mūžu, kā tad jūs jums goja, cik to jūs esat tikuši, un kā jūs jums īt un tā toļāk. Sarunots. pādējais vaicojums. Vai un kod jūs plānojat būt pilna laika latgaļīši? Sadaļāsim jautājumu daļos, vai plānojat? Pilna laika latgaļīši? Jā. Nu, mēs jau esam. Okay. Man jau vērs mok pasēt pors vārdus latgaļīski. Tad, kad es jūs pasaku, tad visi domāju, ka es ir
Es latgalīts. Kas sekoja pēc tam, ir apjukums. Jā, bet nu, sirdī jau mēs esam tiešām. Mēs nu, pateikums te latgalīts. Cilvēki ir labi cilvēki un vīta ir tiešām skaista un nu, ar vieseli tāda, nu, mēs teicam, ka mēs darām mūsu izpiemu, lai mēs arī nu, tā labi porstovātu latgaļi, arī nu, Latvijas mārūgā, cerams, arī toļok. Ka jau galvā te dūma ir un namīras vēl dvēselī, tad es domāju, ka viss ir dzēvī saskatams no kūtņī. Vai nūtiek? Vai nūtiek, vai tu? Nu ko, liels paļdis. Nedaudz mēs aizapļopojamies, mums ir producenti jau bokstatājas no Stivra, bet bija naviltoti pateikama saruna, jā, pieredze apmaiņa. Paldies ļos. Mums jau šodien studijā bija Maija Krasnā, kas paralēli visiem citiem ir izdzēvojusi vīnu no saviem sapinim par dzēvi īrējā. Un jau arī sokusi izdzēvot savu citu sapni par mūžas atjaunošanu un īdzēvinošanu. Nu jā. Bet par to mēs citā raizī. Maija, sakam tev lielu paļdis, katru laiku un izrodīju šodien uz itu sarunu. Gribam novēļāt tīšām izadūšanos gan saistībā ar mūžu, gan arī ar citam lītam un arī ar plānotiem ceļojumiem, lai sabalansēt gan mūžai, lai atlīk nu, enerģija un resursi, gan arī lai atlīk ceļošana, kas arī neapšaubāmies ar jūtu, ka ir sirds līta. Lai saītu būsu sabalansēt, jā. Un gaidāsim tu tikšanos atkal. Paldies. Tikamīs. Ar tevi kupā bijām arī mēs, Pīci Brēnumi komanda, Adrians Zelčs un es Edgars Provejs, aizkadrā Amanda Anusāne, Naskurt Vērtoļok, Daiga Laizāne, multimediju specialiste, un mūsu skaņu burvis Ins Salmiņš. Un atbalsta komanda Ilze. Mičulē. Nu ko, būsit vasali? Ida citē raizē. Čau, čau visiem. Ka pasaulē ir septiņi brēnumi, tad mūsim pīci i visi sovi. Pīci brēnumi.